Re, viss ēters ir te! Joprojām visā pasaulē aktuāla problēma ir, ko iesākt ar nolietotām riepām. Riepa apsaimniekošanas asociācija pirms kāda laika Rīgas Tehniskās universitātes zinātniekiem pasūtīja izstrādāt jaunu veidu bitumenu saistvielu, ko varētu izmantot ceļu būvniecībā un kas ražots no gumijas riepām. Uzdevums bija tātad modificēt, jeb uzlabot īpašību bitumena saistvielai. Tātad tas ir līmviela, kura salīmē akmenīšus, ješkembu daļiņus. Ja? Un, jo šī viela liela mērā arī nosaka asfaltbetona seguma kalpošanas ilgmūžību un īpašība zemās augstas temperatūras. Riepu pārstrādātāji zinātniekiem piegādāja salīdzinoši rūpji sasmalcinātas gumijas granulas. No šī materiāla bija nepieciešams izstrādāt jaunu recepti saistvielai. Iepriekš citur pasaulē riepu gumija jau tiek izmantota asfaltbetona ražošanā, taču šajā gadījumā parasti tiek pielietots pulveris, nevis granulas. Risinājumu ar sasmalcinātu riepu pulveru pievienošanu ceļa bitumenu segumiem tur liela problēma nav. Cita problēma ir, ka, lai sasmalcinātu riepu līdz tādam smalkumam, ka viņš patiešām varētu būt pulveris, ir jāpieliek ļoti daudz enerģijas un tas ir ļoti dārgs process. Un šajā gadījumā ir izmantots lielāki gabali, kas ļauj racionāli izmantot gan šīs vecās riepas, gan arī nesadārdzināt bitumena segumā, tā sakot, izmaksas, bet pie viena ceļš kļūst noturīgāks, elastīgāks, neplaisā un tā tālāk. Rīgas Tehniskās universitātes zinātniekiem no dažādām fakultātēm kopīgiem spēkiem ir izdevies radīt jaunu recepti. Pētījumi noritēja vairākos posmos. Pirmais no tiem bija darbs laboratorijās. Sākotnēji laboratoriski izpētījām, kad šīs asfalta betona kompozīts uzvedās gan attiecībā uz šo te risveidošanās stabilitāti, gan attiecībā uz nogurumu īpašībām, ja, tas ir ilgtermiņa izturību. Kad labākā izstrādātā recepte laboratorijā parādīja ļoti labus rezultātus, sākās pētījuma praktiskā daļa. Mums izdevās izveidot asfalta betonu uz īstām ražošanas iekārtām, kāda šobrīd ir ražotājiem, nevis iepērkot kādas speciālas iekārtas. Tika saražotas 120 tonnas asfalta betona, no tām 7 tonnas bija jaunais bitumens, kas iegūts no pārstrādāta riepu granulām. Asfalts tika ieklāts noslogotā ceļa posmā, pa kuru ikdienā pārvietojas smagā tehnika. Ceļa posms ir apmēram 350 metru garš un viena josla, 3 metru plata josla, bet blakus josla ir references, kur netika izmantota šis modificētais bitumens. Ja, līdz ar to varēs salīdzināt, viņi viena laikā arī ieklāti, uzreiz vienādos apstākļos. Turpmākajos gados zinātniekiem atliek regulāri kontrolēt, kā jaunais asfaltbetona segums uzvedas. Sākotnējie pētījumi rāda, ka tam vajadzētu būt labam un noturīgam gan pret slodzēm, gan temperatūras svārstībām. Šim pētījumam visticamāk nākotnē būs gana plašs praktiskais pielietojums, gan ekonomisks iegums. Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.